mēs tiekamies Jāgavas ledus hallē, kur aptuveni hokeja līgas ietvaros tiks aizvadīts mačs starp hokeja klubu Zemgale LBTU un hokeja klubu Kurbanu un visums Roķis Pārto Rību. Iesto pretnieku aizsardzību zonā, atvarās pret Kurbanu aizsardzību. Tagad Jekīmam labi iespēja izsildot pret Cimmermanu. Jekīmos pret Cimmermanu mēties pāri vārtiem. Robert Jekīma izpildījumā, bet aizturētais sots. Labāk tikai hokeja klubu strīs šajā sezonā. Skaidrs, vairāk man darbojušies metiens un vārti! Skaisti izspēle Jelgavnieku izpildījumā un Kārlis Budzinieks. Atlai spēles rezultāti, gan vēl jāspēlē. 9-5-6 teikums. Kaupe. Labs spēles Kurbanas. Hokejs vēl ir bīstams situācija pie cīmēmēs ar kādiem vārtiem un izdodās tomēr. Jelgavnieku pirmajam numuram glābs savu komandu. Un uz Ginters izdarīja metienu. Piruete ir bērziņa izpildījumā. Tagad labi iespēja Jelgavnieku Karsums. Visi to viesprāts pret Milbergu. Karsums pret Milbergu metienas vārtiem. Izdodās Sargītam Milbergam. Glābs savu komandu otrā vārdu zaudējuma. Zaudēja nūju. Mēs no Kurbanas spēlētājiem. Tas ir numur 11 Birkits. Kazaks spēcīgs metienas no zilās līnijas vārti! Edgars Kazaks pārsteigts nesagatavotu Argīto Milbergu un panāk 2-0. Mārtiņš Karsums teica pēc rības spēku paņēmiens Mārtiņa Karsuma izpildījumā. Vispārs ar iespēli, kas bija domāt dīģi. Jūdās Zemgale savā aizsardzības zonā. Mīskevičs mācīs ar metienu un Artūrs Mīskevičs samazina rezultātu starpību līdz minimumam un gūst arī savus komandas pirmos vārtus. 12 minūtes, 21 sekundi vēl jāspēlē otrajā trešdaļā un arī pirmo reizi šajā spēlē spieskapulotu ir Rihards Simonis, kad mēs atkārtojumā kļūdās šeit uz zilās līnijas. Ozoņu gan Andrējam mazliet patraucē maču galvenais tiesnešs. Vēl vien bīstam situāciju un ātri vien, kur gan hokejistiem izdodās panākt nešķirs šajā spēlē. 2-2, kad vēl jāspēlē precīzi 11 minūtes otrās trešdaļas beigām. Jau psiholoģiskais pārsvars Kurbanas hokejistiem un redzam, ko nozīmē Andros Manevis veic pa laukumu. Esam spēlējis ar Ozoliņu, Ozoliņš apkaļ Bērziņam. Šķiet esam vēl Jekīmovu, Jekīmovs izšķirās mērķinu un vārti! Izdodās Kurbanas hokejistiem skatiskajā vairākumā gūt trešos vārts un jau vadībā hokeja klubs Kurbanas 3 bez un pildus vārti. Trešajā trešdaļā Kurbanas hokejistiem skatāmies atkārtojumā. Nostājušies Kurbanas hokejisti. Skatās kā vairākumu izspēlē. Sāk pa minūti jāspēlē. Otrajā trešdaļā. 40 Kurbanas hokejistiem skatās kā vairākumā. Un izdodās otro skatās kā vairākumu pēc kārtas realizēt Kurbanas hokejistiem. 4 gūtu vārti. Otrajā trešdaļā. Un nu jau hokeja klubs Zemgale LBTU atradās iedzinējos ar rezultātu 2-4. Mīskevičs. Vēl vien bīstam situāciju ar priekšā un par laimi. Izdodās Rihardam Cimermanim glābs savu komandu no diezgan droša vārtu zaudējuma. Izdodās otro mazāk pēc kārtas izturēt Jelgavniekiem. Tagad jau Kricinski izdodās uzbrukumā. Cīnski saspēl Karsumam. Labi iespēja Karsumam metienu zvārtiem. Izdodās Milbergam apmērīt Mārtiņu Karsumu metienu. Zelts ar rīpu, Alfreds savu prespēlē, labai iespēja Jelgavnieku, metiens uz Milbergu sargātāju vārti, vēl viens metiens no aizvārts un izdodās atkārtoti Gīto Milbergam. Noris Briesis pie saviem vārtiem. Visam situāciju vārt priekšā un Gatis Gricinskis. Samazina rezultāts starpī līdz minimumam 3-4, kad vēl jāspēlē 9-5 sekundes. Un Kristiens Zelts ar vairākiem metieniem uz vārtiem iesāk šo. Mūtkvišs teiks pēc rīpas. Karsums uz rīpu pretnieku aizsardzības zonā labā atspēle uz vārtu priekšu bīstam situāciju. Vārti! Mārtiņa Karsuma pašaizlīdzīgā cīņa. Pie tā, ka hokeja klubs Zemgale LBTU izlīdzina rezultātu spēlē. Pēdējās sekundes trešajā trešdaļā un izskatās, ka arī Javniju komandu otrajā tikšanās reizē šajā sezonā. Uzvarētāju noskaidrošanai būs nepieciešams papildlaiks. Tagad iespēja Milleram savus ātrumu priekšrocības izmantot. Millers pazudās priekšu, meties vārti! Ir laiks
Mielerām un hokeja kluba Zegzels LBT uzvara izdodas Jelgavniekiem parādīt raksturu un trešajā trešdaļā atspēlē divu vārdu deficītu.